Nu ko, esiet sveicināti vēlreiz, ir 8 un 21 minūte, un, protams, ka šis ir rīts, kad mēs daudz un dikti runājam par 23. Augustu, kas ir Baltijas ceļa 35. Gaddienas atcere, un daudz viesi pie mums ir bijuši runāt par to. Bet mūsu dienas kārtībā ir arī kāds cits temats, jo rīt 24. Augustā Vērmanas dārzā notiks Ukrainas neatkarības dienai veltīts pasākums Vienot Ukrainai. To atklās ar svētku koncertu, kurā uzstāsies atpazīstami pašmāju un arī Ukrainas skatuves mākslinieki. Jā, un pasākumu organizē Ukrainas vēstniecība Latvijā, un šorīt mūsu studijā ir gan Ukrainas vēstnieks mūsu valstī, Anatolijs Kucevols, gan arī viens no māksliniekiem, kurš jau kopš pirmajām dienām aktīvi atbalsta Ukrainu cīņā par tās brīvību pienesnīs Andrejs Sokins. Labrīt! Jā, labrīt! Mēs ar vēstnieku arī runāsim angļu valodā dažus jautājumus uzdodot, bet tāpēc mums arī ir tulks, kurš arī šobrīd pievienojas. Sir, about Latvijas... Runājot par Latvijas nodrošināto palīdzību Ukrainai, es vēlējos jautāt. Mēs bijām viena no pirmajām valstīm, kas pašā kara sākumā, gan kā valsts ar ieročiem, gan cilvēki ar ziedojumiem, mēs palīdzējām. Bet jums ir vajadzīgs liela mēroga atbalsts, un tādēļ jārunā ar lielvarām vairāk. Bet ko nozīmē relatīvi mazas valsts palīdzības? Valsts, kas ir Ukrainas pilsētas izmērā, kā jūs to jūtat, kā jūs jūtat tā nozīmīgumu. Labrīt visiem latviešiem. Vispirms es vēlētos teikt, kā vēlos jūs apsveikt ar 35. Gadadienu Baltijas ceļam, kas ir ļoti svarīgs notikums, un arī tas parāda, kādi mēs esam patrioti mūsu valstīm. Tas ir labs piemērs, kā atbalsts, cik nozīmīgs ir atbalsts. Jūs dodat to, kas jums ir, un jūs visiem partneriem parādat, ka par spīti tam, cik daudz jums ir, jūs dodat visu, kas jums ir. Jūs ziedojat resursus, un mēs cīnāmies pretī Kurskas reģionā. Tieši tā tas notiek īstajā dzīvē. Un Latvijas atbalsts mums palīdz turpināt cīnīties, un tas ir lielisks piemērs visiem pārējiem partneriem, kā mums vajag būt pastāvīgiem savā atbalstā. Jā, es domāju, mēs pamīšus droši vien mēģināsim apvienot un arī jums abiem parunāt. Andrej, mēs jau minējām, jā, ka jūs tiešām jau no pirmajām dienām ļoti, ļoti aktīvi runājāt par dažādiem veidiem, kādos mēs varam Ukrainu atbalstīt, gan organizējot dažādas praktiskās palīdzības, gan arī ar šo mūzikas un mākslas valodu runājot ar cilvēkiem. No šodienas skatpunkta mēs faktiski jau skaitām 912-913 dienas kopš karš norit Ukrainā. Kāda joprojām ir loma tieši tam mākslinieku atbalstam, mūzikai, emocijām un tam mērķētajam domu spēkam, kas tiek no Latvijas tiešām sūtīts Ukrainas virzienā? Tā kā jebkurš karš ir arī par vērtībām, mums ļoti svarīgi atgādināt par tām vērtībām, par kurām ir vērts cīnīties, vērts dzīvot un pat vērts riskēt ar savu dzīvību, ko lieliski parāda tagad Ukrainas tauta. Viņai ir vissmagākā situācija tagad, bet parādīt, ka mēs viņus atbalstam, parādīt, ka mūsu dvēseles ir kopā ar viņu dvēselēm, un arī, ka šis karš ir arī mums ļoti ārkārtīgi nozīmīgs karš, jo arī mēs sapratam, cik svarīgi būt brīviem, cik svarīgi veidot savu valsti neatkarīgi no citām valsti. Un tas tāpēc ir svarīgi mums māksliniekiem ar savu valodu, ar savu prasmi spēlēt mūziku vai dziedāt, iedvesmot cilvēkus un parādīt to roku, ko mēs sniedzam Ukrainai no pirmas dienas. After the invasion of Ukrainian forces Ukrainas iebrukumu Krievijas teritorijā naratīvs ir mainījies, kā mēs runājam par karu, jo agrāk varbūt Krievijas
kustības priekš bija lēna, bet tomēr teritorijas, tad kara atgriešanās pie agresora, kā prezidents Zelenskis to ir saucis, kāds ir mainījis varbūt psiholoģisko stāvokli vai nostāju Ukrainas cilvēku vidū. Nu, jums ir jāsaprot, ka vienīgais veids, kā Krievijas iedzīvotājiem saprast, kas notiek Ukrainā, ir to just uz savas ādas, un viņi to jūt, un viņi jūt, kā šie nepatiesie naratīvi par Ukrainas armiju ir bijuši iepriekš izplatīti. Un šādā veidā arī viņiem vajadzētu reaģēt pret saviem līderiem, lai apturētu karu. Bet vai tas ir pietiekami daudz, lai pilnībā mainītu Krievijas iedzīvotāju nostāju lielajā valstī? Nu, protams, ir jāveic mazi soļi, lai varētu veikt šīs lielākās izmaiņas. Jebkurš cilvēks, kurš dzīvo uz zemeslodes, var kaut ko darīt, lai situāciju mainītu. Līdz ar to šīs operācijas norise viņu teritorijā parāda arī visiem mūsu partneriem, ka mēs esam spējīgi, ka mēs cīnīsimies. Vai arī šis deva lielākas cerības Ukraiņu cilvēkiem? Ukraiņas cilvēki ir apņēmušies uzvarēt. Nav iespējams, ka ir kāds plāns B. Un tā ir vienīgais veids, mēs esam apņēmušies, jo mēs vēlamies izcīnīt taisnīgumu visiem Ukraiņiem, kas ir krituši šajā karā un kas cieš no šī kara. Un mums arī ir jāatjauno miers ne tikai Ukrainā, bet visā pasaulē, jo viss šobrīd savstarpēji saistīts. Rītdien ir Ukrainas neatkarības diena. Ko jūs vēlētos darīt un atgādināt šajā dienā gan Latvijā, gan Ukrainā? Tātad rīt ir neatkarības diena, šodien ir Ukrainas karoga diena. Esmu diezgan pateicīgs, ka arī parādījāt mūsu prezidenta sveicienu mūsu karavīriem. Un rītdien būs līdzīga ceremonija, bet ar diviem karogiem, ar Latvijas un Ukrainas. Un mēs izrādīsim savu cieņu visiem Latvijas iedzīvotājiem, un mēs vēlējamies izmantot neatkarības dienu, kā izrādīt savu pateicību visiem Latvijas iedzīvotājiem, jo bez jums šis nebūtu iespējams. Būs koncerts, būs lieliska sestdiena visiem, un visas Latvijas organizācijas, kas palīdz visiem Latvijas cilvēkiem, kas palīdz, jūs visi esat laipni gaidīti. Andrei, varbūt šo pašu tematu arī turpinot šo jautājumu, redzot, cik tiešām laika, spēka un upuru prasa šīs cīņas, kādi būtu tie jūsu vēlējumu vai iedrošinājumu spēka vai varbūt apsveikumu vārdi, kā mēs uz to raugāmies tieši Ukrainas neatkarības dienā. Man liekas, Vēstnieka kungs ļoti pareizi tagad pateica vārdu pateicība. Man liekas, mums vajag pateikt tos paldies vārdus tiem, kas atbalsta Ukrainu, tiem, kas sargā Latvijas robežas un visiem patriotiem, kas domā par to, kā attīstīt mūsu valstis, kā veidot to nākotnī gaišu un skaistu. Un ar mūzikas palīdzību mēs varam parādīt, cik tā nākotne varētu būt skaista, cik daudz tā jau varētu būt laimes, mīlestības un ļoti svarīgas un skaistas emocijas. Un tāpēc man liekas, ka šīs koncerts būs kā tādi svētki visiem, kas atbalsta Ukrainu un kas vienkārši atnāks un varbūt sajūtīs sevi spēku kaut ko izdarīt vēl un vēl palīdzēt kādiem konkrētiem cilvēkiem, lai viņiem ir labākā dzīve šajā ļoti sarežģītajā posmā. Un tāpēc šis koncerts ir ļoti svarīgs un tāpēc šis koncerts notiek. Atbalsts, pateicība un iedvesmas impulses, teiksim tā, viss vienu vietu. Kas būs tas, ko jūs šorīt esat sagatavojis? Es gribu nospēlēt tā, ka šodien ir Baltijas ceļa diena un rītdien neatkarības diena Ukraina. Es vēlos nospēlēt tādu mātes dziesmu, šupuļ dziesmu, ko uzrakstīja mūsu klasiķis Jāzeps Vitols. Un lai maz drusciņ pasapņot par to skaisto nākotni, kur mātes varētu dziedāt šupuļ dziesmu savam bērnam un kur tas varētu notiekt pasaule, kur nav nekāri, kur nav naids un kur nav nāve un kur viss ir ļoti skaisti un brīnišķīgi. Man liekas, ka šajā mūzika tas ir iekodēts un tas ir svarīgi par to atcerēties un no tā iedvesmoties.
Ko tik tālu paldies par šo verbālo vēstījumu, arī ļoti paldies. Poetisks un tiešām, kā arī Andrej, ka mums vienmēr izdodas tāds emocionāli piepildīts. Un paldies par sarunu arī vēstniekungam. Ambassadors, thank you as well for the interview. Vēstniekums, paldies arī jums par interviju. Really un mēs jums arī varam novēlēt arī spēcīgu cīņasparu un lai uzvar taisnību. Paldies. Thank you to all Latvian people. Paldies visiem Latvijas cilvēkiem. Tad vārds arī Andrejam pie klavieriem. Thank you.